Re! Viss ēters ir te! Vēl ikdienu policija aiztur cilvēkus Latvijā, kas ir sēdušies pie stūras alkohola reibumā. Un, protams, tam lielu uzmanību pievēršot tieši Jāņu brīvdienās, kuras šoreiz ir, kā mēs teikt, garās veselu 4 dienu garumā. Un kā liecina CSDD dati, tad šī gada pirmajos mēnešos būtiski ir pieaudzis dzērāju šoferu izraisīto negadījumu skaits, un līdz maijam tie bijuši jau 365 negadījumi. Bet kā policija plāno kontrolēt satiksmi svētku laikā, lai vairotu drošību uz ceļu, par to sarunā ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt! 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 Ceļu drošību, protams, nevar atstāt novārtā nekad, un jo īpaši šajos svētkos, kad pārvietošanās, protams, ir intensīva, kā mēs zinām, pa Latviju un svētki, kuros, nu, dažkārt arī promilis mēdz parādīties biežāk, pavisam noteikti. Vai policija šos vispār uzskata par tādiem no savā skatu punkta ceļu policijas, domāju, par paaugstināta riska nogriezni gadā? Laikam jau jā, jo tas ir kā katru gadu, šī ir viena no garākajiem svētkiem, un arī šogad mēs plānojam strādāt tādā pastiprinātā režīmā, jau sākot no šodienas līdz pat pirmdienu ieskaitot, un ņemot vērā, ka šogad ir tādi svinēšana notiks vērienīgāk, ņemot vērā, ka iepriekšējie 2 gadi bija ar ierobežojumiem pakļauti, tad mēs gatavojamies tieši tā masveidīgāk, un ikdienā būsim, svētkos būsim vairāk ielās kā ikdienā. Bet svētkos būsim vairāk redzami vai slēpti? Kas ir tās metodes, ko Valsts policija izmanto? Šogad piekopsim atkal šīs masveidu pārbaudes, kas pandēmijas ierobežojumu dēļ tika atliktas, līdz ar to arī jābūt šai redzamībai lielākai kā ikdienā, un arī šīs pārbaudes būs tieši intensīvajos svētku dienās. Tas nozīmē, ka cilvēkiem arī iespējams jārēķinās ar to, ka sasrēguma vietās būs vēl mazliet garāka rindiņa, kamēr visi iepūtīs trubiņā. Ar to var jārēķinās, īpaši varbūt izbraucot no lielpilsētām, iebraucot lielpilsētās vai arī šo te pasākumu tūmā. Tā kā, nu, diemžēl tāda ir, tāds ir mūsu darbs un vadītājiem ar to jārēķinās. Jā, Gusts jau pieminēja braukšana alkohola reibumā. Nu, gribētos, protams, jautāt, kāds mums progress šajā jautājumā, bet kāda ir tā patiesā ainība, progress vai tomēr regress? Laikam pēdējie 5 gadi šī situācija nemainās, un lielākās bažas ir par to, ka tiešām šī te reibumā esošajai vadītāji no kopumā visiem vadītājiem 2/3 ir vairāk kā 1,5 promiļu reibuma pakāpē, kas nozīmē, ka šādā, teiksim, reibuma stadijā šie te vadītāji sēžās pie stūras apzināti. Viņi vienkārši nedomā par šīm sekām, kas var iestāties, un arī neparedz šīs sekas, kas var iestāties. Bet ir kaut kāds jums pašiem apkopots, tāds, nezinu, standarta? Es pieļauju, atrunas mēs būtu dažādas, un atrunāšanās par to, kāpēc es tā izdarīju, nu sanāca, aizmirs vai kā. Bet tas iemesls izkristalizējies, nu, kas ir ar to atbildību, kāpēc pie stūras sēžas alkohola reibumā un tik daudz un joprojām? Daļēji tā ir tā nesaudāmības sajūta. Cilvēks vienreiz to var pamēģinājis, viņam ir sanācis izvērīties no policijas, līdz ar to viņš to turpina darīt, un viņš jau domā, ar manīm tā nekad nenotiks, un viņš saprot tikai to tad, kad jau tas viss ir noticis, un to arī parāda šīs te, teiksim, cilvēku reakcijas vai vainas apziņa pie lietu izskatīšanas, jo lielākā daļa jau šo vainu atzīst. Kādas ir tās, nu, tās paralēlās atbildības? Skaidrs, ka policija strādās droši vien arī naktī, būs gana daudz reidi visā Latvijā. Mēs zinām par sodu politiku, mēs diskutējam, varbūt tomēr vēl palielināt tos sodus, lai cilvēkiem varbūt mazinās tā nesodāmības sajūta. Droši vien īpaši tādos svētkos, kā šie, ir tikpat svarīga arī līdzcilvēku atbildība, vai ne? Jo bieži vien jau kāds redz to, kurš piesēžas. Tieši tā mēs arī aicinam līdzcilvēkiem būt saprotošiem, nepieļaut to, ka viņu paziņa vai ģimenes loceklis, ar kuriem kopā ir līgots, otrā dienā sēžās pie stūras un šos pašus līgotājus nogādā mājās, tā kā, nu, jādara viss iespējams, lai viņš nesaistās pie stūras un visādos veidos un jāpārliecina to, ka tas nav pareizi darīt, jo sekas var būt neprognozējamas. Pārliecināšana notiek arī no CSDD puses, vairākas kampaņas, mēs zinām jau 10 gadu gandrīz, vai tā varētu teikt, bet tas tā kā vairāk pa labām atgādinot. Policija savukārt, ja soda, tad ir tā pa stingro vai pa sliktam. Kā jūs teikt, kas ir efektīvāk, lai pāraut šo? Jebkurā gadījumā sots ir ietekmēšanas līdzeklis, un laikam, kamēr tas vadītājs šo neizjūt uz savas ādas, tad viņš arī to nesaprot. Kāds ir soda apmērs, ja vadītājs tiek pieķerts alkohola reibumā pie stūras? Jebkurā gadījumā par jebkuru vadīšanu reibumā ir paredzēta vadītāja tiesība atņemšana, un kopumā mēs skatāmies, sots ir atkarīgs no šī to promuļu reibuma pakāpes, bet kopumā ir tātad sots ir no 450 līdz 2000 eiro.
Un vadītāja apliecības atņemšanas termiņš ir no 6 mēnešu līdz 5 gadi. Policija mēģina rosināt šos sodus, mainīt, kāpināt, palielināt? Ir bijušas par to sarunas? Vai šobrīd tieslietu ministrija jau valdībā ir iesniegusi šo priekšlikumu kriminalizēt šo atbildību dzērāju šoferiem, sākot jau no 1,5 promilēm. Mēs arī piedalījāmies no savas puses darba grupā, diskusijās, atbalstījām šo ideju, līdz ar to arī gaidām šo nākotnes risinājumu, kā skatīs valdībā. Mēs daudz runājam par dzērāju šoferiem un par to, ka, protams, ja cilvēkam ir promils, tad viņam zūd reakcija, parādās daži citi blakus efekti, bet varbūt ir pie reizes arī vērts atgādināt, ka arī cilvēki, kas vienkārši ir ļoti maz gulējuši, faktiski ir ļoti līdzīgā stāvoklī un varbūt ne tikai par dzērāju šoferiem šajos svētkos jārunā, bet arī par virkni citu sabiedrības locekļu, kas nezinu, pēc naktsmaiņas vai vienkārši pēc ilgas līgošanas arī iespējams sēž. Protams, cilvēkam ir jāpārvērtē savas iespējas, vai viņš ir spējīgs vadīt arī noguruma dēļ, un, jo arī noguris vadītājs nevar vadīt transporta līdzekli un piedalīties satiksmē. Tāpēc arī šeit arī līdz cilvēku atbildība un arī pašu cilvēku apziņa. Nu tad finalizējot mūsu sarunu, kāds jūs vēlējums mūsu iedzīvotājiem svētkos? Droši vien laicīgi izplānot nokļūšanai šajā svētku svinēšanas vietā, droši nosinēt un veiksmīgi atgriezties mājās, lai pirmdien varētu turpināt savas ikdienas gaitas. Un noteikti arī pašiem darbiniekiem, policistiem, kuru uz ielām uz ceļiem būs nemazums, kuriem šīs būs karstas darba dienas. Par to viņiem ir jārēķinās, tā viņa profesijas izvēle bija apzināta, tā kā arī mierīgu darba maiņu un lai visiem viss veiksmīgi beidzās. Mēs jau parasti vēlamies pēc iespējas mazāk darba policistiem šajā laikā, bet nu tiešām svinēsim svētkus droši, atbildīgi, paldies šorīt par sarunu. Paldies jums, un priecīgs Jāņs. Paldies. Jums arī, paldies.